Dāmas un kungi, laipni lūgti hipkopā. Dikta Zoba podcast! Podcast! Mēs gribam šodien parunāt ar jums un paši savā starpā par to, kas notiek hipkopā. Konkrēti, nepārprotiet mani. Mēs runāsim par to, kas notiek iekšā hipkopā. Ko dara reperi, ko dara beatmakeri un kas LA ratā ir producents. Parunāsim par to visu un mēs iegūsim arī ieskats no mūsu viesiem par to, kā viņi konkrēti strādā savos lauciņos un ko viņi tieši dara. Ja jūs vispār nesaprotat, kas te notiek, vispirms ātri iepazīsimies ar cilvēkiem, kas šeit ir. Ar mums šodien ir beatmakers... Tablis, es laikam pātri. Man baigi gribēja stādīties priekš. Jā, beatmakers un studijas ar nosaukumu... Jugla 3. Jugla 3 rezidents un producents Tablis. Ar mums ir Alex Dinamo, vecerīgs vikings, ar kaut ko rokā. Repers. Jā, ar mietu. Es daru lietas. Jā, sociālo tīklu. Entuziasts. Entuziasts. Viskija entuziasts. Jā. Ar mums ir punkts uz zī. Hei, Satin pasaules studija. Satin pasaules studija, jā, joprojām. Pēdējo gadu aktīvs hip-hop darbinieks, izdevis vairākus ierakstus. Pēdējo no viņiem... šī gada pagājuši? Albumu tu domā? Vai? Jā, albumu. Jā, tas bija 17. oktobrī. Nekas nav par brīvu. Tas nekas nav par brīvu? Jā. Viņi var... Leju pielādēt manā mājaslapā. Par brīvu? Var pa brīvu vai pa naudu. Un ar mums ir Kristaps Rītms, Dirty Deal Audio. Labdien, labdien. Sveicināt. Jā, Latvijā ir maz beatmaker. Es domāju, ka nē, ir pietiekami daudz, kas dara to lietu, bet tā līmenī droši vien, ka varbūt nav tik daudz to cilvēku. Ko tu domā ar līmenī? Nu, tādi, kas ir spējīgi noproducēt kaut ko tādu masīvāku, nezinu, ne tikai, kas taisa saviem kodiem pagraba draugiem, kas ir ierakstās, bet arī varbūt pazīstamākiem izpildītājiem vai arī kādiem ārzem izpildītājiem. Es domāju, tie, kas jau sadarbojās ar ārzem izpildītājiem, tos es varētu nosaukt par lielākiem tādiem beatmakeriem. Jā. Piemēram, KZR, Siliņš Beats, es nezinu, ko vēl nosaukt, es nezinu, kas vēl sadarbojās. bet vēl ir cilvēki. Bet man tagad nenāk prātā uzreiz citiem, bet tā to visam noteikti ir. Nav daudz, mēs tā. Bet, jā, tas tev arī brālis, 181H arī ir kaut ko tur taisījis. Man jā, tur brači, ka tu arī uztaisījis. Jā, Bitovskis ir sadarbojies. Jā, jā. Bet šodien izlaida, nu šodien, kad mēs filmējam savu drumkitu, starp citu. Jā, es tieši skatījos, jā. $20, nopērciet Bitovski drumkitu. Jā, nopērciet. Runājot par to, vai... Jūs kāds citam viedoklis, ap citu to, jums pietiek beatmaker Latvijā viss kārtībā? Vai pamanis? Man liekas, ka ir daudz, un es kā gribētu teikt, ka ir ļoti daudz talantīgi. Man diezgan pārsteidz, ka tik mazā valstī ir tik daudz hip-hopisku čaļu, kas var uztaisīt kaut ko, kas skan pēc kaut kā. Mm-hmm. Es gan neskatos no tā cik daudz ir sadarbība un cik daudz populāru ir noproducēts izpildītāji, bet tieši par to, ka... Ar pašu skanējumu tiek diezgan viens otrs galā. Tā kā es pozitīvāk uz to skatās. Mm-hmm. Jā, komentārs? Es piekrītu gan tablim, gan punktam, jo uz mūsu iedzīvotāju... uz mūsu iedzīvotāju skaita īstenībā ir nenormāli daudz beatmaker. Jā, uz mums uz tik maz iedzīvotāju daudz un tiešām ir daudz. Jā, jau nu, ja tā paskaitījies, SoundCloudā ir ļoti daudz. Jā, vot pa to... Bet jā. Kā jau punkts teica, kvalitāte ir kvalitāte, jo tagad, principā, beats var taisīt, nu, jebkurš mājās, jebkurš džeks, kas var fruķi, tu to reāli noskatīties un 4 stundu laikā uzcep jaunu trap hītu tur un vēl nezinu, ko tur. Jā. Tas nav grūti, bet, lai tiešām uztaisītu odziņu, tur jau ir bišķi vairāk jāiegulda sevi. Jep. Okay. Es pateicu visu. Jā, tas, par ko es gribēju kaut kā aizvirzīt šito sarunu, ir tas, ka jūs viedokli stuļi pajautāšu, bet man liekas, ka arī uz šo jautājumu var atbildēt nedaudz savādāk, nošķirot, kas ir beatmakers un kas ir producents. Jā. Un piemēram, par to bišķi vēlāk vēl parunāsim, kur ielikt iekšā, kurā kategorijā ielikt iekšā beatmakeru, kam ir, piemēram, internetu beatu veikals, vai ne? Jā. Kas strādā tādā veidā. Mēs atceramies runājam par komunikāciju starp reperi un beatmakeru, vai ne? Un
Jā, vai jūs personīgi nošķirat, kas ir beatmakers, kas ir, un kas ir producents? Vai jūs ikdienā lietojat ar dažādām nozīmēm šos absolūti vārdus? Absolūti nodalam. Mhm. Beatmakers ir puisi. Tu visu vārdā beat... runā. Ā, pierod. Ļoti aktīvs šodien. Nu, es nevien, beatmakers ir džeks, kas vienkārši taisa beats priekam. Producents ir tas, kas vairāk jau tā kā iznēsā to treku savus, savās rokās, piedalās jau vairāk arī... Jā, liek iekšā kaut ko vairāk, ka tikai par sīkajās, mūsu idejas vēl man... klāt visādas nianses, tur visādas fiškas, visādas pārējas, tur vēl instrumentus pieliek un klāt vēl... Katrā ziņā viņa klāt... Viņš būvēja jau dziesmu, vai ne? Jā, nevis, jā, nevis beat, jā. Beatmakers. Un man liekas, tāpēc arī runājot, jā, par... vēl vēlāk parunāsim par internetu beat veikaliem, ka man liekas, ka tur biežāk varētu runāt par kaut kādu tādu standarta, bet drīzāk par producēšanu, jo visbiežāk, man liekas, beigās cilvēki, kas, nē, kaut gan, ko es zinu, ko dar, cilvēki, kas nopērk, visu kaut ko gan jau dar. Labi, es gribēju vispār parunāt par to, kāpēc es jautāju par to, kā ir ar beatmakeriem Latvijā, tāpēc, ka pie mums ir arī gana populāri, pirmkārt, gana populārs viedoklis ir domāt, ka Latvijā izrādās, ka Latvijā nu, baigi trūkst vispār beatmaker, arī jauniem izpildītājiem, tā liekas, jauniem reperiem. Un jā, kā jūs vispār skatāties uz to, kas ir dziesma uz, nu, ritmam varbūt būs ko komentēt par terminu mixtape beats. Uz mixtape beata, jeb uz beata, kas ir paņemts no iespējams kādas pazīstamas dziesmas, iespējams arī no kādas nepazīstamas dziesmas, bet nesaskaņojot ar mūzikas autoru visbiežāk, un tad, tad uztaisīt to, nu, teiksim, sauksim to par dziesmu, vai ne? Tad kā mēs to skatāmies? Es negribēju teikt, kā jūs to skatāties, kad piekto reizi šodien. bet jā, jūs komentāri, bet tā ir diskusija, es negribu tikai jautāt atbildes, es gribu, lai jūs runājat. Nu, iepriekš mēs šodien jau Rants runājām par šo tēmu, un es teicu, ka man nepatīk termins mixtape beats. Tas ir... Tev patīk termins pizģīts beats? Remix, jā. Nē, vispār jā, īstenībā remix, tas ir remix. Kāpēc? Nu, tas ir remix. Remix ir saskaņots. Remix taču nāk caur label. Tas bootlegs. Bootlegs. A kāpēc ne pizģīts beats? Nē, vot, jā, arī pizģīts beats, man liekas. Alex! Man patīk instrumentāls, jo, ja tu meklē kaut kādu beatu, teiksim, nu, netā, tu visticamākais meklēsi pēc instrumentāla, pēc tā keywordu, vai ne? Nu, un pizģīts beats, jā. Arī patīk. Es, jā, pēdējais treks, ko es izdevu, ir tieši uz pizģīt beata, jā. Ja mēs tā runājam. Jā. Tas ir šērpi, vai ne? Šērpi. Kuram arī remix pēc tam uzreiz tika... Jā, Lesfaks arī paparūpējās. Bet tas pizdīts beats, tam, nu, es tam nelieku klāt negatīvu tā kā pieskaņu. Man liekas, ka var izmantot tieši priekš treniņā, un arī vienkārši dažreiz kaut kāda forša viška var uz citādāka beata iznāk. Man, es, piemēram, pats pēdējā laikā vairs uz tādiem beatiem netaisu, bet man ir atlikt pāris jau beati, kuras es kādreiz, uz kuriem es uzmučīšu, kas ir riktīgi forši, un nu, kur nevar atrast analogu, vismaz Latvijas beata tirgu pagaidām. Un varbūt es uz viņu uzrakstīšu, un tad beigās iedošu kādam beatmakeriem, kas uztaisīs remix, un tad es izlaidīšu kā tādu, nezinu, tā. Tabli? Man attieksme ir diezgan neitrāli, jo reizēm nostrādā labāk pizģītais beats, jo tieši varbūt rap struktūra ir tieši vienam specifiskam beatam darošs, un tu neko nevar izdarīt uz tīta. Tāpēc, nu, galvenais, lai rap skan labi, tas ir vienīgais, par ko vajadzētu uztraukties. Man, nu, vismaz tā es domāju par šo mūzikas žanru. Nu, mēs tintazobs.lv uzdevām arī šo jautājumu lasītājiem, kas laikam, kad lielākoties var pozicionēties kā klausītāji un varbūt mazāk kā kaut gan es tur atbildēju arī reper tajā, bet teiksim, viens no lietotājiem tev piekrīt, kurš Toms Šits mums raksta par to, ka uz izveidoto audio darbu mēs taču klausāmies, kā tas skan kopā, un tas, manuprāt, ir svarīgākais.
tas ir neliels, neliels izgriezums no komentāra, bet kur es gribēju bišu piekasīties par to, ka, lai uztaisītu labu produktu, kā jebkurā virzienā, dažreiz nevajag grindot diennaktīm, lai tik izdomātu savu mazo revolūciju. Nē, pagaisi, ne to izlasīju laikam. Tas bija citāts priekš sevis, tu biji atlicis. Es vienkārši ko Twitterī nozakt. jā, es varu pazaudēju. Bet jā, doma par to, ka, nu, ka varbūt nevajag tik daudz uztraukties un meklēt to savu bītu. Es droši vien nepareiz pārfrāzēju, bet, bet ja jau var ierakstīt uz tā svešā bītu. Nu, tā nu, var darīt, apmēram, bet es parasti cilvēks, kas nāk pie manīm rakstīties, es viņus tomēr iemotivēju iedot kādam, lai uztaisa kaut vai remiksu vai kaut ko. Man vienmēr patīk, ka labāk ir oriģināls. Nu, ka ir tas beats nevienam nav bijis un ka tā dziesma ir kaut kas tāds speciāls īpašs, ka nav kaut kā līdzīga tam. Jā, man ir līdzīga. Man nav tā, ka man nepatīk tu mixtape formāts, man tieši patīk, bet man tieši ar to, ka pie mums ir nedaudz radies tas apjukums par to, ka tas ir, nu, ka tā tad ir tava dziesma, nu, tā kā uz 100%, un ka tu, ka tad tu dari lietas, bet cilvēks ir reiz, man liekas, nenošķir to mixtape vibe no tā 100%, tā, nu, pilnībā 100% oriģināli uzproducētā gabala. Nu, jā. Jo mixtape treks, es pat nezinu, kā jūs skatāties uz kā jūs skatāties. Ko jūs domājat, cienījamie Dienzoba viesi par, piemēram, savā ikdienas izvēlē? Ko jūs liekat savā playerī, vai jūs šķirojat to, vai jums nepatīk klausīties? Man pieņemsim, ir arī dziesmas, kas ir, pieņemsim, Crazy Bonam ir daudz mixtape uz visādiem svešiem, un kad viņš uziet uz tiem bītiem, man patīk daudz labāk nekā viss ir oriģināli. Ja tu pieietam tā, ka tu to izdari labāk nekā oriģināls, tad tas ir tā vērts, bet jā, tas ir tikai mēģina atdarināt, paņem kaut kādu huka ideju, kaut kādas melodijas nosper, nu, tad tas nedomāju, ka tas ir forši. Mm. Jo es arī noteikti varu atcerēties piemērus, kur man izpildītāja mixtapes ir paticis labāk nekā albums, kas pēc tam pēc viņa seko, vai nu tā ir tā vienkārši cita gaisotne vai kaut kas tāds, un mixtape īsmā raksturo vēl ļoti, ļoti daudz citas lietas, nevis tas, ka tur ir tikai sveša mūzika. Man liekas, ka tas tāds bišķiņ pārpratums pie mums. Bet vai pilnīgi Latvijā samplētu bītu arī var saukt par savu? Tieši tā. Ja tu tikai uzliec bungas, kā tas jau arī liekas? Ne, ir pat bīti, kur neuzliek vispār bungas. Nu jā. Vai tas arī skaitās, ka tas ir tavs? Ja tu tam nepieliec neko izņemot bungām klāt, tad es neuzskatu, ka tas ir tavs arī. Nu, tur, teiksim, tas ir kādā līmenī tas pacels, piemēram, tā kā Kendrickam jaunajā albumā, kur viņam ir lūpoti vienkārši sample gabali, vai arī... Bet tur ir daudz klāt vēl džess un vēl visādi basi dzīvi. Nu, labi, tas varbūt tas nebija labākais, bet, teiksim, tā, tur, kur Kanye Westam bija tas gabals. Uz Rīzes bija? Nē, ko bija producējis Hudsons. Jā. Tur, kur bija vispār, nu, tur bija sasamplots ļoti daudz, kas iekšā, vienkārši crazy daudz. Tādā gadījumā, jā, ja tur sakombinē nereālās kombinācijas no viena, no otra, tad jā, bet ja es tā runāju... Tur vienkārši brutāli... Viens samples un pat nav pičots. Galvenais no oriģināla dziesmas pamatmotīva kaut cik bišķi nobīdīties. Vai arī tieši pretēji, vai arī, teiksim, tā dziesma nav rap, hip-hop formāts, vai ne? Tas kaut kāds roks, bet attiecīgi paņemot kaut kādu samplu no tās dziesmas, vienalga, tas var būt no piedziedājuma, no kaut kāda intro, dejeb kā, tu nevis varbūt tā kā attālinies no tā vaiba, bet tu viņam pietuvojies, tu viņam gribi pietuvoties, bet tas vienīgais veids, kā tu var izdarīt to samplu. Nu jā. Man liekas, tie tādi vairāk atsevišķi gadījumi, ka specifiski kādam ļoti autentiskam gabalam, kurš ir dziesma uztaisa par repu virsu. Un... Piemēram, šitais Eminem Sing for the Moment, kas tur Aerosmith samplēts piedziedājumā. Bet tur ir bass pārspēlēt, tur viss par jaunu izspēlēts, es domāju. Jā, tur tikai balsts. Es pat domāju, ka varbūt tur pat nav varbūt pat samplēts, tur vienkārši uzaicināts orķestris, kas pa jaunu iebliežu visu to samplu. Jā, arī iespēja. Gustavo. Jā, jā, Gustavo. Plus mīnus. Jā, tas arī. Tas bija plus mīnus. Jā, arī līdzīga praksa, vai ne?
Jā. Bet, nu, tur arī tika modificēts ar savām idejām un savas vēl pamat melodijas, kas iet apakšā zem tā. Tāpēc tas es uzskatu, ka tas to var saukt par savu darbu. Jā. Man īsmā tā samplēšanas štēle ir kaut kas tāds, kas man bieži liek, daudzos gadījumos liek teikt, ka šitais hip-hops nav mūzika. Konkrēti, nu, pieņemsim, nu, šitais. Ka tas ir vienkārši, nezinu, tas pats, kas... Kurā brīdī tā paliek mūzika? Viena pati plaukstu sišana ir mūzika? Tas varētu būt ritms tikai. Ritms? Bet, jā, vai tā ir dziesma, nē. Kur kāds repo? Ja viņš sāk dziedāt uz tām plaukstām? Dziedāt uz plaukstām? Dziedāt uz tām ir tādas dziesmas. Jā, tā kļūst pa dziesmu laikam. Jā, es nezinu, tā varētu būt dziesma. Tā vajadzētu būt. Gan jau ja tu dziedi, tad tā ir dziesma. Nu, jā. Okay. Okay. Ja repo? Ja repo, tad tas ir raps. Bet, piemēram, ir iespēlētas bungas. Tikai bungas, bet, piemēram, ir iespēlētas bungas, kas ir kaut kādas, tur, zini, meža bungas. Kur ir tā fucking robeža? Kurā brīdī raps paliek par mūziku? Jo man, piemēram, nu, kā tu teici, ja mēs paņemam vienkārši, nezinu, DJs spēlē ballītē gabalu un uztais Q vienkārši to, ka sāk cilpoties divas taktas uz rīņķi. Un viens atnāk un noblieš kaut ko uz tās cilpas, kas cilpojās. Es varu iedomāties, ka tas varētu būt no repera atkarīgs, vai man to gribētos nosaukt par dziesmu vai nē. Ja tas ir tāds džēma vaipas tam visam, bet ja viņš uztais... Tas ir džēms, jā. Ja, ja viņš nodzied piedziedājumu un norepo divus pantus un uztais kaut kādu nofiltrē augstās frekvences intro un outro un pasaka... ievadu un izvadu tām beigām. Man jau to gribas saukt par dziesmu tajā brīdī, bet tā ir tā samplēšana, kas to visu padara. Tāds strīdīgs jautājums. Jā, remix. Ļoti. Tas ir remix. Ai, pizdīts beats. Tas ir remix. Jā, ok. Cits komentārs, ko es mēģināšu iesaistīt no Tintzoba, lai jūs arī piedalītos mūsu Tintzoba lietotāji. Bedrologs. Bedrologs raksta. Bedrologs? Bedrologs. Mūsuprāt, mūsmājās ar bītu izvēli reperi nereti iegrābies. Nav tas, kas vajadzīgs, nohaltūrē, nepiedomā pie izvēles un tā tālāk. Turklāt esmu dzirdējis, pats nopratis klausoties, ka reperi nereti necenšas iesaistīties produkšanā. Un manuprāt, tā arī ir galvenā problēma LV scēnā. Problēma LV scēnā. Es domāju, ka galvenā problēma nevis nav beat izvēle, bet tieši iesaistīšanās tajā produkšanā, jā. Ka viņš vienkārši ir paņēmis, nopircis kaut vai beat un uzreiz uzblies un neko nav izdomājis, nekādu pāreju, neko, nu, nekādu brīdžu, neko. Vienkārši kad pie, tas varētu būt. Kad pirmkārtām tavā muzonā, kas ir producents? Producents droši vien, ka es. Es ņēmu no beatmakera mūziku. Bieži vien pēdējā laikā, jo pēdējā pusgadā es varu atrast tikai pamatu, kas man patīk, un tad tālāk es audzēju. Es aicinu kaut kādus mūziķus, kas man iespēlē basu, kas man iespēlē taustiņus, tur visu kaut ko tādu. Un tad tālāk es to visu kombinēju, un taisu pārējais, kā es gribu, kaut kādas fiškas, kaut kādas atlības, un kaut ko, visu kaut ko, ko tur vien var izdomāt. Tā es strādāju. Jā. Tabli, teiksim, pie tevis studijās strādājot, cik bieži, nu, tu pieminējies, ka tā varētu būt tev tā kā problēma, konkrēti gan jau kaut kādiem arī jaunākiem izpildītājiem vai vispār? Vēlreiz. Par klītru mēs bišķi pazaudējies, vēl tā no jūs. Par to production štēli, es izlasīju komentāru par to. Jā, tagad atceros. Ļoti gudrs komentārs, jo tiešām tas ir, pēdējā dziesmas gadījums, ko es ar Aki albumā taisu, bija tiešām vienkārši nu, netiek ar dziesmas priekš, un beigās mēs nomainījām beat, un dziesma plūst, un skan, un ir kāčka atpakaļ, tā kā tas ir ļoti labs novērojums, jo tiešām ir MC-iem darēt vispirms viņš to tekstu ber virspū, vispirms to pašu ritmisko skēlētu pārdomāt galvā, vai tiešām tu varēsi uz beata, kuram iet taures pilnā, un vēl ģitāra zāļē pilnā ručkā, vai tu varēsi ar tāda veida struktūru, kā tas uzmačīt, nu, ja tad nav bļaujošais teksts, tā kā, nu, kā šādas problēmas ir pat jau piedzīvots ļoti bieži. Jā, jā. Un kaut kāda arī paša reperim sava sevis kā instrumenta apzināšanās. Tā kā tā unikālā valsts, tu domā, arī var nederēt kādā tā kā gadījumā.
kas nederētu? Nu, tā kā tembrs? Tavs balss, tā kā, nu jā, unikālais tas skanējums var nepiestāvēt viena veida, tā kā grupai bītu, tā kā, kur vienkārši ir, piemēram, skaļie bīti, tauru, piemēram. Tas arī subjektīvi kādam liksies, ka piestāv, jā, kādam nepiestāv. Nē, nu, ir tie, kas negriežās tauri vokāli jā, daži. Tas ir šitā... mēs domāju, ka tā ir miksa lieta. Miksa, jā. To var ar miksu, ja ir bīts pa projektiem, projekts ir viss pa celiņiem, nē, bet, es domāju, ka... nu, jā, bet... tad jau var sataisīt. Varēt jau var, bet dabīgie ir tie, kas griežās tauri. Ok, es gan pirms mūsu tā tindzuzobu jautājumu, gan arī komentāros saskāros ar viedokli, ka mūzika ir un beats kā tāds ir ļoti, ļoti sekundārs, vispār klausoties repu. Piemēram, Edgars raksta, man ir bija un būs vienalga kāds beats, galvenais, lai beigās iznāk laba dziesma, jo ja būs labs beats un slikts repa izpildījums un otrādāk, tad nekā nebūs. Un ja cilvēks zem svešu vai jau populāras dziesmas beat mikstēpā izpild repu, tas nebūtu nekas slikts, ja tikai reperis mēģina zem tā izvedot kaut ko oriģinālu, nevis tikai kopēt oriģinālu, pārliekot, tas, ko punkts arī teica, vai ne, pārliekot oriģinālu domu tikai latviski. Bet, protams, katrs LV oriģināla beat zem, kur kvalitatīvi izpild repu, ir svarīgs un jo vairāk, jo labāk. Bet, tas pirmais komentārs nebija pretrunīgs? Pirmais? Jā, tur tas, bija, ko izlasīja, jā. Tur bija... Tas ir tas pats. Vienalga kāds beats galvenais, lai labs reps un savādāk nekas nesanāks, ja labs nē, reps... Nē, lai laba dzīves. Reps jau ir atkarīgs arī no beat. Jā. Skaties, kā to raksti. Ja tu raksti speciālus beat, vai arī tu raksti, un tad mēģini atrast beat, kas derētu. Mm-hmm. Bet tāpat jau tu... Es atradis beat, kas derētu tekstam, un tajā brīdī, kad tu ej pie viņš, tu jau tāpat vēl tam pašam beatam ej kaut kā līdzi, ja tu esi... Nu profesionāli savā ārodā, tad tomēr viņam kaut kā slēdzies drusku klāt. Jā, nu, laikam jau. Vajag laicīgi jā. Pagatavoties. Un par to komentāru es gan teiktu, ka beats patiesībā ir galvenais, jo viņš ir vislielākā daļa no kompozīcijas, kas visvairāk skan. Bet, nu, tiksim, galvenais reperis ir tas, kurš sapratīs, ka beats ir galvenais, jo ja viņš tā kā ielēns dursies no maijas ārā pret to bītu, tā kompozīcija vienkārši būs mēsls. Nu, tā būs. Tā ir. Nu, tā kā tev ir jāpakaļaus bītis, ir tava kaste apmēram, kurā tu manevrē, un ja tu izmanevrē ārpus, tad tas jau ir tā kā nu, tarkķis un neiederīgs kompozīcijā. Kā, man liekas, ļoti svarīgs ir bītis. Es varu tikai piekrist, jo beats, pirmkārt, nu es nezinu, es piemēram, esmu baigā princeses, esmu nenormāli cāts uz beatiem, bet tas ir tā, ka tas beats arī ir subjektīvs, teiksim, kas vienam liekas, kad ir baigi labais, citam varbūt ir pofigi. Citiem patīk boom baps, citiem patīk trap state jaunākā tendence, vai ne, citiem patīk kaut kādi tie salkanie sintētiskie, kur izgriezt kaut kādu pop piedziedājumu sintezatoru salikt, vai ne. Un man personīgi ir tā, ka beats ir... tikpat svarīgs, ja ne pat nedaudz svarīgāks par tekstu. Jo, teiksim, ka teksts var būt ļoti dope, bet ja tas beats ir kaut kāds, nu, tāds, kas viņam nepiestāv, vai, teiksim, tāds vienmuļš, garlaicīgs, nomācoši tur vienu bungu par riņķi visu laiku, tad, es nezinu, tu paliek garlaicīgi vienkārši klausoties, varbūt nevar tajā tā līdz galam pavilkties līdzi. Es varbūt līdz galam nepiekritīšu. Teiksim, varbūt ļoti tādi beati, kas ir nevis, teiksim, vienmuļš, tas nenozīmē to, ka viņš ir, teiksim, slikts. Teiksim, es baidos samaloties, bet cik cilpas bija šitie Pusha T dziesmā, ko Kanye ir producējis, Numbers on the Boards. Numbers on the Boards. Jā, kur ir tikai tā bungu cilpa. Jā, un tur viņš, man liekas, visu dziesmu tā ir. Nu, tur kaut kāds breksis ir vidū. Jā, tur Jay-Z uzpeld pa vidu bišķītiņ, jā. Bet, nu, bet tur jau vairāk MC māksla un spējas. Jā, man liekas, ka svarīgākais tas cilvēks, kurš sēž un to visu liek kopā, un kad, ja viņam ir kaut kāds savs tas redzējums, kur viņš var, un viņam ir kaut kāda pieredze un profesionalitāte, tad tas ir tas, ko salīdz. Producents. Cilvēks producents, jā. Cilvēks producents. Jā. Bet tāds ir bijis vienmēr, nu, man liekas. Jā, kā ir, cik daudz, nu, cik cilvēki lielākoties Latvijā ir Latvijas underground hip-hopā iesaistīti dziesmas tapšanā?
solo dziesmā. Solo dziesmas, reperis, beatmakers un tas, kas miksē. Un labā gadījumā varbūt vēl kāds mūziķis. Cik tur ir? 3-4? Jā. Bet, jā, bet Latvijā... Bet parasti divi laikam. Tiksim, vai var... viens pats. Sorry, ka es to pārtraucu. Bet, tiksim, ja tā paskatās, cik Latvijā ir reperi, kuri netais beats. Nu, kad tu tā sāc skatīties. Tiksim, ļoti liela... Tā kā vispār netaisu? Mm. Jā. Vai netaisu? Nav vai vismaz nemāk taisīt? Nu, tiksim, nav daudz tādu reperi, kur ir tikai reperi. Kur ir, yeah. Teiksim, nu man tā liekas. Man ir šķiet, daudz. Ka ir gan labi nu. Čup, bet no atšķirībā, kas ir reperis atkal? Tas pats, ja mēs sākumā runājām, katrs otrais reperis vai arī nu, kvalitatīviem kaut kādiem? Nē, nu teiksim, Edvārdi ir kvalitatīvs reperis. Nu jā. Nu, protams, diskutālus jautājums. teiksim, Edvārdi ir taisījis beat. Jā, ir, viņam ir dažas dziesmas arī jā. Uz saviem beatiem. Ancis ir labs reperis, nu tā. Jā. Un es arī, esmu taisījis beat. Arī es taisījis beat. Teiksim, Eliots ir labs reperis. Eliots ir labs reperis, bet viņš arī ir taisījis. Vai tad viņš ir taisījis beat? Nopietni? Man liekas, ka visi ir kaut bišķīt pamēģinājuši, kas kaut cik nopietni to dara, kaut vai pamēģinājuši pataisīt kaut ko. Es pats arī esmu taisījis. Bet vai pamēģinājuši skaitās taisījis beatus? Pamēģinājis. Nu, nē, nu tu var uztaisīt kaut ko, bet varbūt tas būs tāds pilnīgs nu, sūds. Nu, it īpaši, man liekas, ja... Ja kā tu teici, ja tev pašam ir kaut kāda ideja par to motīvu, man liekas, no tehnoloģiski to nav grūti izdarīt. Mm. Un ja vēl pieaicina kādu mūziķi, to visu var pacelt mierīgi. Jā. Man liekas, dziesmas levelā, ja arī tev ir nu, švakāka tā, nezinu, beatmakošanas vai kaut kādas konkrēta softa pieredze vai kas. Bet, Aleks, kāpēc tu netais beats? Man piemēram ir tā, ka es neesmu tehnisks cilvēks, nu, visu dzelžu ziņā. Es esmu pamēģinājis bīdīt klucīšus, un... Viņš ir beatmakers? Jā. Nu, nē. Un tas man tas viss izstās pēc Witchcraft, tas nopietni, man tas izstās pēc Matrix vienkārši, ka šitā te viss iet lejā. Nu, es esmu čisti mēģinājis. Man ar tā izskatījās, ka tas ir tad es sapratu, ka nē, tas nav mans lauciņš, tur nelien iekšā, es labāk nesākšu akstīties ne, ar to. Es domāju, ka ir vairāk reperi, kuri ir taisījuši beats, teiksim, kaut vai tādā vidēja beatmaker līmenī, teiksim, tu pēc pionieris, nātri, tik visi no kreisā krasta ir taisījuši beats. Nu, lielam, jā, šķiet, ka gandrīz visi. Jā, tā kā... Pat Reiks. Varbūt Ed Jones yeah. notaisīs. Yeah. Ed Jones varētu būt pārāk slings. Ja drīks piemetināt, es gan MC'iem ieteiktu vienalga, vai liekās Matrix vai nē, tomēr pamēģināt, jo tie MC, kas arī kaut cik labi taisa bītus, viņiem ir ļoti vieglāk izprast pašu tos ritma fiškas, ja viņš ir dienu dienā uz mazā diapazonā bīdījis bundziņas, tā tad viņam veidojās tās saucamais mikro taimings viņam ir labāka tā izjūta pret ritmu. Kā tas pilnveido MC ļoti tā bungu izprašana. Un viņš varbūt arī vairāk novērtē to, teiksim, ja beatmakers kaut ko uztais, tad viņš novērtē to nesarežģītību, bet, nu, teiksim, flēvu. Jā, to flēvu, kad viņš šitā uztaisīja, man tā nesanāca un baigi labi. Mm-hmm, un tad viņš sāk tehniski saprast, what it takes to make it. Jā. Un, man liekas, ka tas ir svarīgi beatmakerim to saprast. Reperim to saprast. Tā, es tagad nezinu, es sākšu lasīt un skatīšos, cik es tālu tikšu. Līdzīgs, kaut kas līdzīgi mums antikvariāts Antiks bija uz vienu jautājumu atbildējis Abraviņam aizsūtīt jautājumu, un Antiks atbildēja ar vairākām ziņām. Sākumā ir divi punkti, un pēc tam ir vēl ziņas. Tātad viens reperim un beatmakeram ir, tas ir konkrēti par, ko mēs runājam par to, par ko mums vajadzētu vairāk parunāt, par to, kā tas tieši savstarpēji darbojās, tas beatmaker un reper štēli. Antikam liekas, ka abiem ir jābūt, jo vairāk abi ir iesaistīti tapšanas procesā, jo krūtāk. Protams. Tā vajadzētu būt. Karoči. Reperim un beatmakerim ir ļoti labi jāsaprotas, katram ir jāzina, ko viņš vēlas skandarbā vai relīzē ienest un ko un kā viņš to vēlas.
tas viss ir jāmāk paskaidrot otram cilvēkam un ir jāuzklaus otru viedoklis, jo ar tu dari savu, es savu, būs iekšējs konflikts katrā no pusēm, saka, raksta mūsu, mūsu draugs. Varbūt konflikts nebūs, bet varbūt nebūs tāda miedarbība tik spēcīga, jo bieži vien man, es arī sadarbojos ar kādu beatmaker, viņš man atsūta, es uzrakstu, tad viņam kaut kas nepatīk, tad es palaboju, un... Tad, kaut kā, tad es viņam pasaku, kas man nepatīk, tad viņš palabo, un tad beigās es vēl piesaistu vēl kādu trešo beatmaker, kas man vēl pieliek klāt kaut kādas fiškas. Mm-hmm. Un tad tas rodas bišķi labāk viss. Bet man liekas, ka šis ir tāds, nu, pareizā atbilde. Tā kā. Reperim ar beatmakeru jāsadarbojas, bet realitāte... Jāstrādā nu, kopā. Jā, jāstrādā kopā. Tā ir vislabākais rezultāts, jo tas, nu, tas kā skan pareizi, viņš tur strādā mm-hmm. kopā, visu var izdomāt. Bet realitāte jau tā, nu, kad ja, ne, ja viens tais beats, otrs repo un abi sanāk kopā, un viņiem ir, nu, pilnīgi savādāks, viņiem vajag kādu to, kas to savalk kopā. Jā. Mm-hmm. Jo, nu, teiksim, tas, kad Ansis vai tu uzī var strādāt uz, teiksim, tā profesionālā līmenī uz to, nu, teiksim, producēt trekus, tev liekas, o, tev tu producē kādam beatu vai neatnāk repers, tu to var izdarīt, jo tu esi arī tā trešā persona. Nu, tu saproti, jo tev ir tās spējas to darīt. Bet realitātē ir ļoti maz tāda cilvēka kā jūs. Ir, nu, tu... Sorry, es pārtraucu laikam tev. Nē, dari lūdzu tā. Es gan domāju, vienalga, vai ir vajadzīgs vēl tur inženieris vai ierakstītājs, kas to izdara, vienalga, nu, aizēr to savu kladīt pie savu beatmakeru, pārrepo viņam dzīvajā, beatmakers varēs redzēt, kur tev tekstā, kas nāk, kuras bungas paņemt nos breikas. Nu, tomēr to skeletu jau viņš uztaisīs jau tam trekam, un tas tālāk, ja nav pašam spējas, tad palīdzēs kāds ierakstīt, bet nu, kaut vai pasēdiet to dienu, paģamojiet viens ar otru, lai jums ir... Nē, nu, tas par to tur, bet daudz lietas jau var norakt tā pēdējā fāze, tas ieraksts, kur vienkārši, nu, tiksim, miks arī var norakt treku, nu, ka tev vienkārši viņš nav pareizie uzsvari vai kaut kas tāds, nu, beatmakers kā uztais, un šo tā to visu normāli iet uz ritmi, bet, teiksim, nepiekritīšu. Intonācijas un viss tas, nu, okay, tas labi. Bet? es neuzskatu, ka laba dziesma var sajāt ar sliktu miksu tomēr. Mm-hmm. Tomēr neuzskatu. Man ir bijuši šaubu šajā jautājumā, bet tomēr, ja tā ir laba dziesma, slikts miksu viņa nenoraks, tomēr. Yeah. Nu, es varbūt no tādas perspektīvas, kur, teiksim... Bet tā sūdīgu dziesmu gan var izglābt ar labu miksu. Mm-hmm. Es varu no savas pieredzes pateikt, ka, tā kā mēs rakstījām Apollon Lespax, viņš man pilnībā visus beats uztaisīja, un pie katras ierakstīšanās reizes viņš šeit sēdēja studijā, viņš paralēli to beatu vēl činīja, un viņš paralēli vēl lika, varbūt domāja kaut kādas efektus salikt vietās. Ko tu var izdarīt. Viņš pilnībā pie jebkuras dziesmas, ko mēs ierakstījām, viņš bija blakus, viņš iesaistījās, viņš runāja, viņš sēdēja tur pie tiem datoriem blakus un domāja, varbūt bungas pamainīt, varbūt citu uzsvaru kaut kur uzlikt. Tā kā pēc grāmatas. Naptuveni, viņš pateica, tu negrib pamēģināt tādā intonācijā un tad varētu uzlikt tur piču vai efektu vai da jebko citu un tā, tas bija ļoti organiski. Tas ir nice. Tas ir ļoti organiski. Es neesmu dzirdējis pēdējā laikā, ka kāds tā strādātu kopā. Nu, es arī biju pārsteigts, ka mums viss izdevās, jā, bet no A līdz Z. Es pats esmu gribējis kaut kā tā strādāt, bet man nekad nav sanācis. Vienmēr tas kaut kur palicis pie vienas vai divām dziesmām. Vienmēr es gribēju uztaisīt tā kā relīzi ar dažādiem beatmakeriem, bet tas vienmēr kaut kur palicis. Tāpēc vajag ar vienu. Jā, laikam. Varbūt palīdz tas, ka jūs esat tuvi draugi vai kaut kā jūs viens otru jūtat. Mēs īstenībā kļuvām. Tikai mēs sākām rakstīties, jo es viņam uzprasīju bītu vienkārši, bet tad tas viss aizgāja jau līdz relīzei un mēs kopā pie tā strādājam. Man liekas, ka svarīgi, ka reperim un beatmakeram viņam ir jābūt vīzijai kopīgai. Tu nevari, teiksim, beatmakers grib hotdogs vai ne, tu grib burgers un tas neiet kopā. Nevar vienkārši aiziet paēst. Nevar aiziet normāli uz lidiņu paēst. Kur tu vispār var nopirkt vienā vietā burgers un hotdogs? Nevar. Nu, tu var Statoil. Aukstu burgeri nopirkt. Statoil. Ejiet uz Statoil. Šits pa brīvu. jā, vot, es pārlikšu akalbus bišķiņ citu tematu, atvainojot, kas tā daru. Es gribēju izlasīt, mēs gribējām pajautāt atkal par dziesmu, kas nav uz latviešu bīta. Apmēram, kā tas izskatās? Tagad, kad reps vairāk skan par radio, kāds izskatās radio acīs
un es uzrakstīju pavasarī, es jums izlasīšu, ko viņš atbildēja. Viņš atskaņoja, jā? Jā. Atskaņoja sveši, jā? Viņi pēc tam tur nenāk un... Nu, es gribēju noskaidrot, bet kaut kas tur ir tāds skanējis, graču. Citēju. Tā. Mārtiņš Pavasaris, 5LV. Uzskaitēs nonāk tikai tas, kas tiek spēlēts no lielajām kategorijām. Savā praksē dažas reizes esmu drillējis gabalus, kuru pavadījums ir ņemts no jau lietota gabala. Piemēram, arī Aleks Gabals Šerpi, Kurts un Juniors Vajata un tā tālāk. Taču šādas dziesmas nenonāk A, B vai C kategorijās. Tās dziesmas izskan specifiskos gadījumos, piemēram, specializētā raidījumā vakara kvartāls, iekavās Rest in Peace, vai pie DJ, kuram ir kas sakāms šajā sakarā. Ja tās tiek spēlētas no galvenās programmas, tad tās sakonē tiek ieliktas trash sleepsvītra temporary mapēs, blakus visādiem pāris reizes izmantojamajiem kļukiem. Lūk, radio formāts 3 minūtes ar pāris sekundēm daudz izsaukuma zīmes. Un tur vienalga, kas stāvais pavadījumu. Ok, to mums atbildēja pavasaris. Sanāk, beigās tas beat autors tāpat dabo naudu, ja? Vai ja viņš nav Es saprotu, ka tas nekur nav norādīts. Kas īsti ir tā beat autors. Kā vismaz kaut kas tur nelegāls, acīs. Kaut kas nelegāls. Jā, jo viņi netiek līdz tai kaut kādai tai oficiālajai kategorijai, cik es saprotu. Ka tas ir kaut spēlēts kas tāds. Ir. Spēlēts ir. Nu, man arī interesanti liekas, kā īsti ir ar, piemēram, radio. Spēlēts ir, es nezinu, dīvaini. Jā, un kā ir ar radio arī nabu, piemēram, tas arī ir interesants. Interesants jautājums, kā tur, cik tur tiek veikta tā. Ar radio nabai nav kaut kāds interesants status. Viņi ir kā... Hippie? Nē, es domāju, viņi studentu radio stāciju vai kaut kas tāds. Nu, es nezinu, es vienkārši esmu dzirdējis tā, ka tas ir studentu radio. Es nezinu. Latvijas universitāte. Kāds zin? Tajā istabā kāds zin? Neviens nezin mums. Mēs... Labi, lūk, un... un vēl es neizlasīju. Jā, pavasarim liekās, es nezinu, tas tāds personiskāks jau viedoklis gribēju piebilst, ka man ļoti besī, ja Džeki ņem svešus bītus. Uzskatu, ka tas ir okei, tikai atsevišķos gadījumos kaut kāds personīgs tribute freestyle situācijā vai pirmajam mixtēpam, kas izskanēs 11. C klasei, plus lai mājās trenētos. Tā, citādāk tas ilgtermiņā vairāk ir trash mapas materiāls. Nu, vismaz radio acīs. Tāpēc acīm redzot, nav... Ja kāds redz Latvijā repu ilgtermiņā arī radiostacijās, tad vismaz šajā gadījumā izskatās, ka ir vairāk jāstrādā ar beatmakeriem un orģināliem beatiem. Ko es par to teiksiet, ko? Nu, varētu būt, jo legālā puse ir slideni, ja tu atskaņo kaut kādus esoši beats tīri no radio, jo viņi tomēr savu reitingu vairo ar to un pelna. Tā kā, nu jā. Un otrs puses ar tiem bītiem ir tā, ka nu, reperi paši bieži vien ir neuzņēmīgi un neatnāk pie beatmakera un tad saka, ka nav bītu. Jo, teiksim, tu vari paprasīt beatmakeram atsūt man bītus, viņš to atsūtīs 10 pēc saviem ieskatiem, bet varbūt viņam ir kaut kāda tāda, kas viņam pašam nepatīk, bet man tas tieši priekš atslāk. Tevi ir īstā sula. Tā, kā, tā gadās. Nu, atkarīgs no jums, Džeki. Tā kā repers uzpras beatmakeram kaut kādu bītu, tas ir, es vienreiz prasīju Milktjūnam, Un viņam ir fantastiska pieeja tam, kā viņš uzzina, kādu bītu tev vajag, ja tu pat neko neesi pateicis. Viņš man pajautāja, kas ir pēdējās filmas, kuras tu esi noskatījies, kas ir pēdējie albumi, kuras tu klausījies, pēdējās grāmatas. Nu šitāds, lai viņš aptuveni saprast tavu mind state kaut kādu. Opa. Un tas ir kaut kas tāds, man šķiet, kas ir jādara jebkuram beatmakeram, kad repers viņam jautā beatu. Viņš tev atrada īsto beatu? Jā, viņš atrada, viņš man iemet mapīti, no kuras es vienu laikam izmantošu. Tiešām, un man šķiet, ka tas Tagad ir būs tāds jāizmanto. Fantastisks, jā. Tas ir šis fantastisks veids, kā var beatmakers nolasīt varbūt to reperu vibe. Tiešām, vienkārši tīri parunājot. Hipno productions tāds. Oh, no apveni, Urvis. Vēl interesants temats, runājot par to,
Jo mēs varbūt, kas sēžam šajā telpā, mēs varam tur, mums ir pazīstami beatmaker, mēs aizjām sarunājam sev lietas, vai ne? Nu, mums tas tā bieži notiek. Vai mums tā ir, nav problēma. Jā, nu, es nezinu, kā tas īsti darbojas citur, bet es baigi bieži esmu dzirdējis par to, ka ai, tas jau čalis, kur var dabūt beatus, Ansi, es pasaku, reku, pie tā džeka. Viņi saka, nu, tas bišķi pa dārgu, nu, ķipa, varbūt ir kāds, nu, kāds, ķipa, bišķiņ lētāks beatmakers. Par respektu, kas dod, jā. YouTube's lētāks. Nu, jā. Esmu dzirdējis no cilvēkiem, un... kad... Tas bija pēc tam nesen. Līdz manīm atnāca informācija, ka es esmu paprasījis baigi daudz par bītu, bet es nevienam neesmu neko prasījis. Jā. Nu, tas ir tāda interesanta situācija. Ā, nu, vota varbūt ir arī nepatiesa tā informācija, kas ceļo starp jā, cilvēkiem. Jā. Konkurenti. Jā. Es pie šitā viss drīkst. Tu Google to dārat, viņiem jau bija izdevīgi, viņi jau to YouTube tur kačā. Bet, jā, tēma ir apmēram tāda... Abra viens arī, kas palīdzēja uzorganizēt šo diskusiju, viņš bija ietvītojis Twitterī, es pārfrāzēšu, hashtags rīmju tirgus, un ka tu laikam rakstīji pirmajā personā, ja, ka pārdodu rīmes jums, ķipa beatmakeri, un tad es uzrapošu uz jūsu beatiem, kas ir... tāds vienkārši, nu, analoģija, nu, pretējā, apgriezt otrā, tas pasākums, ka, jā, ka beatmakeriem... Kāds atsūtīja? Kāds atsūtīja? Nē, Abra saka, ne. Maitas gabali. Jā, un kāds, jā, un tas vienkārši tā interesanti liek paskatīties uz to visu. Laiks. Jūs dzirdējāt? Jā, kā jums liekas, kāpēc reperiem ir jāpērk bīti? Es tieši tev gribētu teikt, es ar šo jau saskāros pirms vairākiem gadiem, kad es centos izsities MySpace'ā. Kad wow, paga. Kļies MySpace'ā. Nu, tad bija MySpace bīti, spot. Un es tur visādiem reperiem rakstīju. Reku, tev labs klaus, davai uzrapu uz manu bītu un man acu, doju samaksā. Jā. Kam tu tur rakstīji? Nu, tur visādiem reperiem, kaut kādiem crazy. Tādiem top tier? Arī top, nu es nekautrējos. Tā ir laba pareizi bija. Jā, un viņi atsūta, jā, davai, samaksā uzskaitīšu. Cik viņš gribēja? Man liekas, $200. $200? Es, nu, man tajā laikā $200, nu, what the fuck. Viši tie. The fuck, varu žiguli nopirkt. Tas jau deņas tajos arī bija droši vien. Ritms jauns. Man par to maksāšu drīkst. Jā. Nu, man liekas, ka maksāšana savā ziņā ir tu pērts profesionalitāti, teiksim, par visiem tiem hlamiem, kas man studijā, es arī esmu maksājis, un es esmu maksājis no savas kabatas, tad kāpēc reperis nevar maksāt, tā kā arī par to, ka viņš grib labāku sev gala produktu dabūt, tas ir pilnīgi normāli, man liekas. Bet teiks, tikai vajadzētu. Pavēlti tu var, jā, nokačā YouTube'ā patrenējies, un tad, kad tu gribi augt un pats būt kaut kas rēķinies, ka tev būs kabatas. Protams. Jā, pat tukšo. Nu, kā tas savādāk, man liekas. Bišķi amorāli, kas sagaida no beatmakeriem visu kruto studijas tehniku, un tad davai nāks pa vēl rakstīties. Nē. Mm-hmm. Bet tas jau ir, teiksim, studijas ekipējums, tā ir vismazākā, vislētākā daļa. Jo visdārgākais ir laiks. Nu jā, gada, bet, teiksim. Tad repers var pateikt, zin, Brains, es šito dziesmu rakstīju, teiksim, 2 nedēļas, 30 stundas, un es taksēju sevi 25 eiro stundā. Mm-hmm. Un tad tu izrēķini. Un tad davai nevis es tev maksāšu, bet tu pofig, kā tev tur aprāt, bet vai tev saprāts tur cik 300 eiro maksā, nu tad tu nosed starpību. Bet, jā, nu... man liekas, ka maksāt vajag par skilliem, tāpēc, ja jauns beatmakers, kurš tikko sācis taisīt beatus, gribu savu beatu dzirdēt krutu čali,
kas paceļ to visu. Tad viņam ir jāmaksā. Nākamajā levelā, vai ne? Tāpat tam, es nezinu, vai viņam jāmaksā, bet tam tas ir bišķi cits, tas ir portfolio kačās. Tas tas pats, kas arī tu taisi dziesmu, un tu gribi piesaistīt kaut, piemēram, profesionālu saksofonu spēlētāju vai kādu, kas tur mutis harmonikas, tur nereālie skili tev. Viņam ir jāmaksā reāli, tas ir viņa darbs. Tā ir viņa maize. Kolādāk viņš nevar būt profesionāls, tas harmonikas spēlētājs. Jā, vai parasti viņi prasa naudu. Un es domāju, ka beatmakers arī var prasīt naudu no jebkura. Var arī dot pavēlti, ja jūs esat čomi. Nu, jā, tas ir tāds gadījums. Ja tas ir apusē izdevīgs, ja viņš tev iedod kaut kādu nosacīto feimu, prieku. Es uzskatu vispār, ka jāķerās lietām klāt, tikai tad ir divi no trīs argumentiem ir vai nu feims, cik nosacīti, nauda, cik nosacīti, un prieks. Ja tev sagādā vismaz divi, ja tu dabūni divus no trijiem, tad tur vismaz ir vērts iesaistīties. Tas forštā, ja to varētu, es nebiju tā pastījies, bet nu, tur ir jā, tā taisnības, ja kā tā ir, nu tā pagad, nu ar šito čeli sastrādāt naudas viņam nav. Jā. Bet fames būs, prieks būs arī, tas ir labs, šito vajag atcerēties. Turpmāk tā, tu nosika cenu kaut kā. Nu tā ir kā vajadzētu, jā, palielina. Jā, ok, kādi jums ir ieteikumi? Nu, jūs esat reperi vairāk, jūs esat vairāk beatmakeri komunikācijā ar otru pusi. Kas ir kaut kas tāds, ko jūs gribētu ieteikt no savas puses? Man grūti kaut ko ieteikt, es esmu vienkārši drausmīgs šajā lauciņā. Es nekomunicēju vispār reperi. Neatbildi, jā. Es neatbildu. Nesūtu beat. Nesūtu, saku, ka atsūtīšu, neatsūtu. Atsūtu tam kaut kā, jā, atsūtu beat, saku, atsūtīšu vēlāk, pēc tam neatsūtu, tad atsūtu kaut kādā citā dienā, vispār citus beats, nu tā. Tad tavs ieteikums, es saprotu, ir vienkārši, nu, aizsūtīt beatu. Aizsūtīt beat un paprastīt, ko viņš ar viņu darīs. Jā. Daudz ir bieži arī reper savāds dafigā beats un beigās arī neizmanto, un tad beatmaker sēž un gaida. Aizsit beatus. Jā, aizsit beatus, kuriem kāds cits varētu uztaisīt riktīgu uguni. Es no šīs problēmas veiksmīgi esmu atkratījies, tāpēc, ka es vairs nesūtu beatus un sāku, ja tu gribi beatu, nāc pie manis, slēdz iekšā un taisam viņam beatu. Un tā tad arī tā iesaisti ir lielāk, un tas pats MC's jau negribēs tās stundas, ko viņš man sēdējis aiz muguras, nu tā kā norakstīt. Nu, tas arī, vienkārši iesaistieties procesā. Viss sanāks, nebūs ne pazudušie ieraksti, ne pazudušie skaņdarbi. Strādāt kopā, principā. Jā. Tas arī viss. Tas ir tik labāk iedūt. Nenoslinkot, nopirkt to etalo un aizbraukt līdz tam tavam beatmakerim, kurš dzīvo kaut kur otrā Rīgas galā. Aizvest viņam ananās. Aizvest viņam eklērs, minerālu ūdeni, ananās, visu, vai ne? Un nekārši parepot, un viņš tev paralēli taisa beats, nu. Jā. Man personīgi tā, es tā neesmu darījis, bet es tā gribētu darīt. Mums Lespak bija bišķiņ citādāk, bet jā, vajag maksimāli censties strādāt kaut vai kopā. Jā, nevar aizbraukt, tad ierakst kaut vai demo, aizsūt akapēlu, varbūt tad tas beatmakers var kaut kā to vismaz, to splaisu jā, kaut jā, kā aiztaisīt. Mēs tā sākumā darījām, mēs vienkārši telefonā ierepoju, principā, nu caur parasto mikrofonu, es ņem aizsūtīju akapēlu, jā, ir, lai vismaz noķer vaibu. Halo. Jā, mums piezinīs Eliots, mēs rakstam podcastu šobrīd. Pīs vecīt. Pīs. Paldies. Ko tu domā par beatmakeru un reper komunikāciju? Ko tīk sakot neko. Kā tu komunicē ar beatmakeriem, kad tu taisi trekus? Nu, teiksim, kāda ir jūsu sadarbība? Nu, klausies, es to gribēju pajautāt par rītdienu. Nu, pagaidu, nē, podcasts nopietni. Pēc tam pārzvani. Labi, es tev vēlāk uzzinīšu. Nu, bļēj. Labi, kā atbildi. Vajag neatsaucīgi. Par komunikāciju runājot. Vot šeit mums ir problēmas komunikācijā, mēs tikko ļoti labi novērojām. Piezvanīsim, ziniet, kam? Skutelim, kurš mūs gaida, viņš pastāst, pajautās viņam, jo viņš bija viens no... pirmajā, kurš, man liekas, uztaisīja, pirms tam bija noteikti vēl krija ar kurtu, bet mums ienāca prātā, ka Skutelis varētu vairāk padalīties ar savu info par to, kā viņi ar Gundaris sastrādājušies. Pamēģinam? Mhm. Viņš necels. Oh, fuck. Es ceru, ka Skutelis pacels. Viņu.
Halo. Ei, čau! Jā, čau. Es tev aizmirsu aizsūtīt īziņu, pirms mēs sākām rakstīt podcastu. Ā, nu labi. Jā. Es klausos tevi. Krač, ēterā podcasts punkts. Es gribēju tev apvaicāties. Mēs esam, zini, kas studijā? Ritms.z, Alex, Dinamo un Tablis. Un reku vēl tālāk stāv Abra un Jenots. Un kaut kur ir Rake un vēl ir Puķīts. Mēs esam veseli branši šeit. Wow. Bet mēs gribējām, mēs tikko, es ieminējos, ka tu ar, mēs runājam par beatmaker un rapper komunikāciju kā tādu, ne? Un kā tev bija taisīt piķi un zēveli? Pastāstīs par to darba procesu, apmēram, kā tas notikās? Tas jau bija pirms kādiem 5 gadiem. Mm-hmm. Es nezinu, manā gadījumā ir tā, ka es tā kā pats redzu galā skanējumu, kā dziesmai vajag skanēt, kādai viņai vajag būt. Un attiecīgi tā sadarbība varbūt nav tik labi, cik viņa varētu būt, ja es būtu pretim nākošāks pret beatmaker, jo ir vairāk tā, ka es vienkārši meklēju to, kas man ir vajadzīgs, lai izveidotu dziesmu, nevis ļaujos tādai vienu līmeņu komunikācijai. Mm-hmm. Un atceroties, kā mēs strādājām ar traku melodiju, tā sadarbība bija varenā, bet viņa varētu būt produktīvāka, ja es ļautu vairāk viņam izpausties mūzikā un ne tik ļoti uzspiestu to savu redzējumu par galu skanējumu. Klau, un kā, teiksim, darbs pie tā ieraksta varētu tieši nu, saistībā ar komunikāciju ar beatmakeru atšķirties no, piemēram, no pieturām? No pieturām? Jā. Grūti pateikt, nu mēs vairāk ar Monkey Musician mēs vairāk sarunājāmies, man liekas, ka mēs vairāk bijām uz tādu viena muzikāla viļņa, attiecīgi tas gala rezultāts ir daudz viengabalaināks, un pārdomātāk izveidots, manuprāt, viņš ir kā viens veselums. Es, diemžēl, nevajag teikt, ka pits un zēvēl no tāda viedokļa būtu tik ļoti izdevies, bet tas ieraksts man ir dārgs citu iemeslu dēļ. Aha. Tad, nu, tas laikam nav jājautā, bet tu esi sava muzona producents. Jā. Mm-hmm. Jā. Nu, tev, okay. Protams, tur man vajadzētu tev jautāt, ko tu sazot ar producents. Jā, nu mēs jau te runājam jau kādu laiciņu. Nu, pa lielam tas, kuram ir tas, ko tu jau tikko teici, par, kuram ir vīzija par, par gala rezultātu un kurš tā kā dara lietas, lai panāk to gala rezultātu. Nu, tāds virzums. Jā, man mazliet paskaidrot. Es skatos uz sadarbību ar mūziķu, ar beatmakeru, nevis kā uz sadarbību starp rečitētāju un mūziķi, bet kā uz sadarbību starp diviem mūziķiem. Citiem vārdiem sakot, es uzskatu, ka rečitējums, vokāls, tas ir mūzikas instruments. Un attiecīgi no tā, cik veiksmīgi izdodas komunicēt ar mūziķi, kurš veido mūziku ārpus tā rečitējuma, cik ļoti izdodas atrast to vienu valodu un sabūst tādā, nu, labskanīgumā. No tā arī ir atkarīgs gala rezultāts. Man šķiet, ka ar Monkey Musician mums tas jau sanācis noteļ labi, vismaz es esmu ļoti apmierināts. Mm-hmm. Jā, kā tu skaties nākotnē uz tādu ciešāku sadarbību ar beatmakeri? To, tev jau ir savā. Tev jau kādi piedalājumi. Ā, tu, varbūt tu meklē, jo mēs varam, mēs varam padot ziņu tālāk. Jā. Vot, jā, tā kā Skudels meklē beatmakeri. Uz redzēšanos? Nē, nē, nē. Paldies, ka... Es nemeklēju beatmakeri, visi kārtībā ar mani, bet tavs pēdējais jautājums bija vairāk vienkārši vai kaut kā uz tāds jautras notas beigtu saruna vai tu tiešām vēlētos vēl kaut ko pajautāt vai kā? Es vairs nevaru iedomāties, ja tev ir kaut kādi komentāri par, mēs runājam vēl par
mixtape trekiem, un mums bija komentārs no Mārtiņa Pavasara par to, kā uz viņiem skatās no radio puses. Ar mixtape trekiem mēs domājam, mums bija dažādi apzīmējumi, gan pizģīts beats, gan remix. Nu, ķipā, komentāri? Nu, komentāri tā, ka ir dziesmas un ir treki. Nu, tās ir dažādas lietas. Un, ja mēs runājam par mixtapiem, tad mixtapā parasti ir treki. Nu, treku var ierakstīt stundas laikā, dziesma top dienām, mēnešiem, gadiem, kā kura dziesma. Bet, nu, tur ir būtiski atšķirība. Man liekas, ka pat, kā šie vārdi skan, dziesma un treks. Nu, jā. Jā, bet, nu, labi, nu, visiem sveiciens. Es, apmēram, iztāvojos, kā jūs tur esat, sastiesti visi lielā barā. Ceru jūs satikt šovacer un parunāties arī kaut kā pieklājīgāk, nevis ar telefonu, ceru. Nevis ar telefonu, YouTube'ā. Ko tu saki? Nevis caur telefonu YouTube'ā. Nevis caur telefonu YouTube'ā, jā. Lūk, tas ir tas 2015. Gads, atceries? Kroč. Jā. Labi, liels paldies par komentāru sveicienu visiem no skuteļu un apusē droši vien. Vot, un davai, čau! Labi, nu čau. Ok, man liekas, mēs esam pastrādājuši smagi šodien. Risinot šo jautājumu, pietiks? Es gribēju vēl pacelt vienu lietu. Kā ir ar latviešu samplēm? Teica Aleks, turot teiksim, mikrofonu statīvu. Teiksim, samplējot vai ne? Okay. Kā Latvijā vispār ir, jūs labāk pilnīgi noteikti zināsiet ar samplēm? Ir bijušas kaut kādas juridiskās problēmas? Ir. Ar pirmo, man liekas, pašu Dirty Deal audio izlasi. Jā. Vot tas baigi tāds, man liekas, labs jautājums. Pateikšu. Es neatceros precīzi izpildītājiem, bet es atceros, ka tika izmantots samples un kaut kādā ziņā iesaistīts bija račs un vajadzēja pie autora vienkārši, ka visas mūzikas autors automātiski uzreiz bija viņš. Uh-huh. Un tas pats arī, man liekas, ka ir ar Raimondu Pauli, ja tu izmanto viņa kaut kādus samples, tad visas mūzikas autors skaitās Raimonds Pauls. Tā arī skrečam un bungām, ja viņš ir autors automātiski. Jā, pilnīgi visam, pilnīgi visam. Tas viss pienāks, visi royalty skaitās viņi. Uh-huh. Tāds ir tāds noteikums. Bet mums tur laikam lika izvākt, man liekas, ne? Jā, laikam. Mums kas bija, jums bija? Viens čalis bija, mums Hatiš bija nosamplējis Rudmatai no Žanna, tā diezgan brutāli. Un tad mums toreiz bija arī komunikācija. Kas jums rakstīja kāds, kam piedari, jā, tas? Akalā, man liekas, ne? Kā viņi jums izgāja? Rakstīja, man liekas, jā, toreiz. Ja Guntars Rečs? Jā, bet kāds tas bija skaities tā gabalā? Tas bija Dirty Deal audio izlase. Ā, izlasē, tāpēc, ka viņš tirgojās, viņi ar jums sazinājās, jā. Laikam, jā. Tādā ziņā, teiksim, Latvija nav bišķiņ pateicīgāka vieta, kur samplot, okay, šeit, teiksim, tu vari samplot ārzemes pa pilnam. Nu, kurš no štatiem uzzinās, teiksim, ka tu šeit esi kaut ko samplojis, vai ne, kaut ko bišķiņ no viņa paņēmis? Ja tā būtu miljonu industrija, tad būtu iespējas tevi izčakarēt. Nu jā, bet šeit pateicīgi diezgan. Man liekas, arī reālajā pasaulē mēs varam šobrīd šeit samplot, varam rakstīt uz dziesmas vai, kā Skutels teica, trekus uz jebkura bīta, kam mēs varam tikt klāt. Varbūt vajadzētu pajautāt atļauju, varbūt mūzikas autoram. Vajadzētu. Tas būtu pieklājīgi. Reālajā pasaulē. Jā. Es mēs tā varam man ir padomā viens gabals, kur es samplēšu, un es jau esmu pajautājis izpildītājiem, viņš man atļāv izmantot. No ārzemēm? Vai nē, no Latvijas. Tas ir noslēpums? Pagaidām, jā. Es varu arī papildināt punktu, man ir tieši tas pats, bet man jau ir bīts uztaisīts, bet es vēl neesmu pateicis to izpildītājiem. Arī latvieši. Es domāju, uz viņu pat jau kaut ko ierakstīt, aizsūtīt pielikumā, vienkārši pateikt, nu, ir tāda lieta, tipā mēs beatmaker paņēmām šo to no dziesmas, un principā es pārsūtu pielikumā gatavu darbu. Vienkārši, ja tas ir cool, ja jums nav nekāda problēma, es no tā pilnībā negūstu nekādu finansiālu labumu, jebkurā gadījumā, un ja jums nav pretenzijas, to labprāt arī kaut kur publicēt. Ja jums ir pretenzijas, nu, ok, tad tas palks manos kaut kādos netīrijās mapēs. Bet kā var īsti izmērīt to finansiālo labumu gadījumā, ja tu
ja tu kāp uz skatuves un tu iegūsti popularitāti ar, ar to dziesmu, iespējams pēc tam uzstājies ar viņu varakļānos un... Tad ir variants. Es domāju, ka labs variants būtu tā kā ar to pašu izpildītāju. Ja, teiksim, samplots ar kaut kāds piedziedājums vai kaut kādas konkrētas skaņas, nu var sarunāt ar viņu, ka, teiksim, viņš tas vispār būtu mega, ja tu to, va, teiksim, manā koncī, ja tu dzīvējā to varētu izdarīt, yeah. ja tu varētu papildināt, vai ne, tev tur, es nezinu, man vienalga, man pietiks 10 eiro honorāru, vai ne, tev var tikt viss pārējais. Mm. Nu, līdzīgs arī scenārijs bija Picasso, ar mēs tam Picasso pirmajam ierakstam rakstījām pie manas vēl Toņkalnā vokāls iekšā un viņš bija tur bija Uģa Beats, kur bija samplēta Eolika mūzikas komponists bija Aleksandrs Kublinskis un tad mēs vēl zvanījām toreiz un un jautājām atļauju šeit vai tad jāpēc atļauju viņš arī izmantoja to fragmentu kaut kur. Man arī viens bija gadījums, varbūt zinat tādu SD, ir, esat dzirdējuši. Latviešu vai Krievu? Latviešu SD, jā, un viņš bija izdomājis tā kā iesamplēt Ieva Akurāteres gabalu, un tad es atceros, ka viņš bija uzaicinājis pie manas uz studiju Ieva Akurāteru, un viņi pārdziedāja pa virs to samplēto, lai varētu dabūt labākā kvalitātē. Un tad, super. Jā, bet īsti. Es neesmu gal rezultātu vairs, es viņam iedevu tā kā to, tos vokāls, bet jā. Laikam tā arī viss beidzās, bet viņš sarunāja un viņi atnāca ļoti atsaucīgi un visu izdarīja. Es esmu dzirdējis teiksmas, cik Ieva akurāti ir atsaucīga pret reperiem. Viņiem, jā, liekas, viņa arī, ļoti ciena to mākslas formu. Un... Viņa dēls arī ar perkusijā ņēmās un kādreiz bija kolektīvā ritmiņš. Tā kā viņa jau ir diezgan tā uz... Skan labi. Jūs nezināt kolektīvu ritmiņš? Nē, diemžēl nē. Come on! What ritmiņš. The fuck? Tas kolektīvs. Tas ir mans bērnu kolektīvs, ko es vadu. Idioti. Nē, kolektīvs ritmiņš nē, bija, man liekas, ap 2000 kaut kādu otro, trešo gadu. Tur bija Krī, Matīs Akurāters, Kurts. Nu, karoči, tas bija labāk, ja tā laika Džeki vienā kolektīvā. Kolektīvs ritmiņš, tas bija nasty stuffs. Un vēl joprojām daudz ieraksti saglabājušies, starp citu, šitam visam. Viņam tur freestyle, vēl viss kaut kas baigi interesants stuffs. Ja es esmu nogulējis. Grūti. Bija arī šitie Ventspils čigāni, arī Big Name un Black Bullet. Es to visu atceros. Jā, tas ir gulēt. Jā. Tas viss, tas bija viņa vārijās kopā tajā laikā. Tas baigi tāds svaigs stuffs. Kaut kādu palaidz garām būšu. Vot. Tā kā, jā, kolektīvs ritmiņš. No. Ok, mēs jau esam novirzījušies no tēmas, kā jums liekas, mēs kaut kādā jēgā tikām, man liekas, mēs baigi ilgi runājām, bet es nezinu, vai mēs tikām līdz kaut kādai skaidrībai. Tāda sarežģīta tēma, man liekas, pārāk, mums varētu vēl parunāt. Es domāju, atstāsim tam maisam galu vaļā. Komentāros papildināsies viss pārējais, es domāju. Iespējams. Kādam būs, kas teikt. Ja kāds ir aizskaties līdz šeienai, labi, tad es gribētu jums pajautāt vēl vienu jautājumu. Mums ir tāds tradīcija, tā saucamais plagu laiks, kad katrs var pastāstīt, kas ar jums šobrīd notiek, kaut ko pareklamēt un pabrīdināt, kas notiek drīzumā ar jums. Varbūt, Alex, varam sākt ar tevi pastāstīt, kas notiek, ko pareklamē lietas. Ko es šobrīd daru? Es šobrīd, man ir baigi daudz visādi blakus darbi, kas īsti neatļauj pieslēgties 100% repam, bet es pašlaik gatavoju jaunu materiālu, tas būs EP, 5 dziesmas un sintētiski sapņi, kas tā sauksies. Pašlaik neliels vēl aizķeršanās ar bītiem šodienas tēma. Es šobrīd tur nav nebūs. Jau beatmaker. Nav jau beatmaker Latvijā. Bet jā, principā man ir pagaidām, es gaidu, kad man atsūtīs vienu beatu. Es esmu tur arī ļoti strādājis vienu producentu. Viņš pirms tam šķiet vispār nav nevienu producējis repa ziņā. Viņš tikai kaut kādos klubos spēlējis kaut kādu mūziku vai ko. Čeks, kā sauc? Chris Sveiders, varbūt kāds zina. Es esmu dzirdējis. Nu tagad zinās, jā. Jā, Chris Sveiders, ļoti, ļoti labi mix, viņam ir SoundCloudā iesaka pačkot. Un jā, tas ir tas, ko es šobrīd daru kaut kad drīzumā. Es ceru, ka jūnijā jau vajadzētu būt kaut kādam materiālam, ko dzirdēsim. Ok, tabli?
tā nu, dotiek jau tādā vienmērīgā ritmā visu laiku, kaut kāds paprasa bītu vai kādam video skaņdarbu, bet nu, tas lielākais, pie kā es šobrīd strādāju, ir mans un Akis albums, kurā es taisu bītus, ierakstu, masterēju, bišķi palīdzu ar flovu. Un, nu, es nedošu pagaidām ne nosaukumu, ne termiņu, ka mēs gribam pabeigt albumu, tagad viņš būs pabeigts, bet nu, tas ir tas galvenā mana rūpala šobrīd. Mm-hmm. Krūta, un ja jūs gribat pastrādāt ar tabli arī kā pie ierakstiem, tad Jugla 3 meklējiet tablis, diržablis, Facebookā, un dodiet ziņu, jā. Tāpēc, ka pastrādāt ar tablu, tas ir arī vēl kaut kas savādāks nekā, man liekas, jūs būsiet pieraduši un iespējams atalgojošāks. Paldies. Tā kā bēm. Punkts uz zī. Ko es šobrīd daru? Jā, vai ko tu vienkārši vēlies pareklamēt? Es šobrīd strādāju, bija doma varbūt vēl vienu relīzi, bet ar bītiem šobrīd ir problēma, jo esmu tajā tā iegājis, ka kā producents, bet jo es nevaru likties mierā, man visu laiku vajag kaut ko tajā bītā vēl pielikt, un tāpēc es visu laiku piesaistu kaut kādus mūziķus, un tas ļoti ievelkās, tas nav tā, ka man ir grūti atrast gatavu gabalu, un tāpēc es ļoti strādāju pie tā, lai visu no nulles to visu uztaisīt, tas ir ļoti liels process, bet šobrīd esmu tu pabeigt vienu dziesmu, pie kuras esmu strādājis, man liekas, jau kādu, nezinu, pusgadu laikam, un vēl vienu es iesāku pirms pāris dienām, un tur arī ļoti daudz viss kaut kas dzīvais tika saspēlēts, un es nezinu, kad es ar to tikšu galā, jo man tur ir vēl idejas, un es gribu pamēģināt viņas visas. Bet katrā ziņā noteikti kaut kas būs, kaut ko mēs ar Tomu vēl domājām uzfilmēt vēl vienam videoklipu. Gabalam. Un šobrīd ir vēl pavisam svaigs ārā videoklips dziesmai Tripo jā. Ar Ivanu kopā, jā, ne? Jā, kopā ar Ivanu, jā. Un, arī bija pirms laiciņa, kur mēs viņu pabeidzām, jā. Kā tev ir ar studijas durvīm un interesis? Nu, jūs man varat uzrakstīt, jūs man varat uzrakstīt, un tad mēs varam paskatīties. Nu jā, tā kā arī Satim pasaules studija Pārdaugavā. Arī tur, un es šobrīd strādāju arī labo ierakstu studijā centrā, tur. Jā. Arī tur es šobrīd varu tikt iekšā un darīt savas lietas, un varu arī, nu, karoči, ir studijas pieejamas. Beatmaker. Beatmakers atrast. Beatmaker, jā. Bet es varu piedāvāt arī, man ir sakari uz mūziķiem, tā kā, ja kādu tas interesē, un interesē arī bišķi vairāk to mūziku papildināt, tad man ir pieejams arī tāds. Studijā, jā, paproducēt, jā, es varu pieaicināt dažādus cilvēkus. Esmu pa šo laiku iepazinies ar vairākiem talentīgiem cilvēkiem. Yeah. Kristaps no. Ritms, plagu laiks. Es taisu beats, un es viņus ielikšu internetā. Es viņus taisu tā. Es netaisu... Nu. Tu producēji dziesmas. Es producēju dziesmas, jā. Un, man... Reperiem, kas grib repot stājiem beatiem, tev rakstīt? Nē. Ok. Tāpēc, ka jūs pēc tam to nožēlosiet. Un, tas, kā es taisu beats, tas ir... Tas nāk no dvēseles. Tas nāk no dvēseles un neparedzamos laikos, tāpēc es vairs nevienam neko nesolu, nevienam neko nestāstu un sekojiet SoundCloudā Twitterī un tur jau viss kaut kas parādās laikā. Cool! Es arī varu piedāvāt, mēs šeit, kur atrodamies, nāciet ar mani arī pastrādāt pierakstiem. Karļūdens, par to es vēl neko neteikšu. Vēl šogad izskatās, ka tomēr būs viens ieraksts no mūsu puses, arī sīkāk detaļu vēl nav. Un man šķiet 4. jūlijā izskatās, ka šeit Brasā varētu notikt viens baigi interesants pasākums, kurā var nākt visi, kuriem patīk repot. Tāpēc turiet acis vaļā, ja jūs gribat atnākt un repot, un te būs tāds all around džems ar krāsu, ar kikeri, ar muzonu, ar visu. Ļoti fan tāds pagalma pārtīs. Noteikti tiks izņots vēl plašāks. Pievienojieties mums un būs jautri. Lūk, tas ir viss. Paldies par jūsu uzmanību. Paldies Abram par organizatorisko pusi un Jenutam par video. Tiekamies nākamajā diskusijā un podcastā un diskusijā. Uz redzēšanos! Tiktas Opa podcast! Podcast!